Ombrī. Ombrī. Esmu aizmirsis pierakstīt, šodien mums ir 27. lekcija. Esam 16. gadā, 2016. gada novembrī, 5. šodien. Un sākušu tad ar to, kādi apstākļi un kāda situācija no dažādiem viedokļiem mums sagaidām novembrī, lai varam orientēties un pieslēgties vai nu šī brīža plūsmai, vai arī tas, kas ir notiek novembrī, kādam varbūt būs mazliet vēlāk. Bet katrā ziņā kopējais fons ir tāds, ka augšējās kosmiskās enerģijas, kas ir lielā centrāla saule, ir kopumā visai harmoniskas, bez tādām mega lielām svārstībām. Un tas mums ļauj, ja mēs esam cilvēks ļoti centrējies sevi, tas ļauj viņam sevi atrast harmoniju un tajā nostiprināties. Savukārt, tas, ka no lielās centrālās saules caur mūsu sauli, tā augstākās vibrācijas ir harmoniskas. Tas nenozīmē, ka arī mums zemākajos plānumas vai blīvajās vibrācijās arī ir harmonija, jo tad, kad no augšas nāk jauna programma un viņi ielādējas lielās centrālās saules mūsu saules sistēmā, tad zemē, tad, protams, cilvēkos, cilvēcē, tad nākot zemē, saskaroties ar vecajām enerģijām, parādās tāda enerģētiskā turbulence, un tai jaunai programmai rodas tā kā, nāk ar tādu, ātrumu vai švunku, un ja rodas, protams, pretvilnis no tām vecajām enerģijām, un tas rāda tādus konfliktus. Protams, tas ir konflikts ar veco un jauno. Starp veco sistēmu, kas tā kā nevēlas atbrīvot vietu, un ar jauno, kas vienalga nāk ar jauno enerģētiku. Un šie kosmiskie procesi, viņi attīstās, viņi pastiprinās, jo īpaši tas būs pēc 20. novembra, un tas jaunais nāks, bet tātad ar to domu, ja, ka tā pretstāve tam vecajam varētu būt, un tie atsatienas tad tā varētu būt. Tātad savukārt mūsu saules sistēmā mūsu saule turpina un darbu un turpinās mūsu astoņu planētu apvienošanās. Un tādā lielā mērogā cilvēcei tā kā turpinās arī oktobra izaicinājumi un oktobra problēmas. Un ar, teiksim, varbūt tādiem izteiktākiem konfliktiem un pretrunām cilvēka domās, jūtās, rīcībā, nesapratnē. Tātad kosmiskais līmenis mums bija tālāk saules sistēma un cilvēce. Novembrī ir tā, ka tātad, ja ir uzkrātas vai nerisinātas problēmas oktobrī, tad novembrī tas var sākt izpausties veselības problēmās. Tā kā uzsvērts ir divas nervu sistēma un sirds asinsvadu sistēma. Ja? Kad tās var tur bišķiņ pastriekot, jo tātad, teiksim tā, ka oktobrī neatrisinātās problēmas var sākt nākt uz āru fiziskajā ķermenī, jo viņām ir vajag atrisināties jebkurā gadījumā. Savukārt tiem, kas dzīvo jau apzināti, tiem būs tā kā cita veida problēmas, ja? Bet tās jau būs tādas, kā dzīvot saskaņā ar savas dzīves programmu, kā dzīvot saskaņā ar savas inkarnācijas programmu, kā sadzirdēt savu dvēseles balsi, cilvēcei veselības, un otriem tātad
kā dzīvot, kā sadzirdēt savu dvēseli, kā dzīvot saskaņā ar savām, nu, teiksim tā, savām programmām, saviem uzdevumiem. Ja, kā realizēt tos uzdevumus, ar kādu, ar kādiem dvēseli ir nākusi uz šīs te zemes, ja, programmas un uzdevumi ar saviem, ja, savas dvēseles, teiksim tā. Tātad, jā, jau te var tika redzēt šīs te divas grupas. Man uzreiz te gribas pajautāt, vai jūs atceraties oktobra lekciju, jo es te teicu, ka iezīmējas tā kā dažādu grupu šķelšanās. Es ar citu to arī kaut kur pa ceļam lasot kādu avīzi vai mediju telpā var redzēt, ka, nu, kaut vai visklajāk, protams, ir Amerikas vēlēšanas divi kandidāti, jā, kur vieni par vieniem, vieni par otriem, jā. Tad bija vērojama, es jau vairs neatceros, tā bija musulmaņu šķelšanās, bet viena uzskatīja, ka tie turki bija, kas teica, ka Vācijā viņu ticībā ir konservatīvāk dzīvot nekā Turcijā. Turcijā viņiem ir vieglākie. Arī jau, nu, ka divas, teiksim, nu, dažādas nometnes, jā, vienas reliģijas ietvaros, tas ar tika. Teiks, ka tā būs līdz ar to, ja jūs pavērojat, nu, tad grupās iekšpusē, jā, notiek šī tad, nu, var teikt, šķelšanās, jā, bet, nu, vai dalīšanās. Tad, turpinās izteiktas dažādas klimata anomālijas, jā, klimats. Novembrī tiek uzsvērts, ka primārā būs zemes stihija, jā, tad ir zemestrīces vulkāni tādi, un tad nāk tikai ūdens un gaisa stihijas. Tā lieta, ko novembrī mēs varētu darīt, un ko iesaka atbilstoši enerģijām, ir noankurot apzinātību, jeb iestiprināt sevi, noankurot apzinātību. Jeb nostiprināt, nu, tā, ar pārliecību sevi. Un praktiski tas nozīmē to, kad vēl arvien ieraudzīt un izķert savas ilūzijas. Ja, ieraugu ilūzijas un atbrīvojas no viņām. Ieraugu un atbrīvojas. Un vajadzētu šo procesu jau sāka piekopt pietiekoši ātri. Tā ir tas iet. Nu, bez jau tādas ilgstošie ieraudzīja, oh, ilūzija, hops, atlaižu. Ja, jau vairs, tur tā neiedziļināties un mēnešiem nepārdzīvot, ja, bet pietiekoši ātri iestiprināties savā apzinātībā. Apzinājos, ieraudzīju, dod atļauju atlaist vai atlaižas. Tad pie apzinātības jau bija. Ilūzijas atlaist, ilūzijas, pietiekoši ātri. Tad turpināt, nu, mēs jau to visu laiku darām, bet arī novembrī izstrādāt savas zemapziņas programmas. Tiek uzsvērts, ka arī novembrī to var izdarīt ar dzimtas zemapziņas programmām. Ar mērķi, ka lai varētu realizēt savus patiesos mērķus, tātad iztīrīt kaut kādas zemapziņas programmas. Lai varētu realizēt savus patiesos mērķus. Jā, kas saskan tātad, lai varētu savus patiesos uzdevumus realizēt. Tiek uzsvērts, ka sadarbībā ar cilvēkiem vajadzētu būt izteikti godīgiem un patiesiem. Godīgi, patiesi. Tieši novembrī. Un ar tā kā mērķi vai nodomu uzlabot savstarpējās attiecības. Ja? Vienalga, bet vai paliekot draugiem vai izšķiroties līdz galam. Ja?
bet uzlabot. Tanta ir ieteikums, tas ir pieteikoši tāds plašs, attīstīt spēju un to arī realizēt, saskatīt jēgu aiz formām. Saskatīt un apzināties, saskatīt jēgu aiz formām. Ir viens no tādiem piemēriem, kad jums ir trīs konfektes ietītas zelta papīrīšos, ja, tad saskatiet ar vienalga kādām metodēm. Principā ar savu sajušanu, attīstot intuīciju, paļaujoties uz savām sajūtām, kurā no tām konfektēm, kas ir visas trīs vienādas zelta papīrošies uz šokolāde, kurā ir pipari, un kurā ir mēsli vai kakas vai sūdi, kā gribi saucēt. Ja. Neuzķerties uz tā, kad trīs konfekti zelta papīrīšos formu redzu, ieraugu ņem visas trīs. Nē, neņem visas trīs. It kā taču visas trīs vienādas izskatās, un taču loģiski ņemā visas trīs ēdami. Jā, bet intuīcija sāka sajūtas, oi, šito nē. Pasmažoja smirdi, fū, un taču nē. Šito arī saka tā, ka nē, nu šito varētu. Jā, jocīgi, visas trīs zelta papīrīšos brīnišķīgi, bet pēc sajūtām viņa ņemas tikai vienu. Tā kā neloģiski būtu, bet uzticēties samām sajūtām. Un tā būs tā saskatīšana jēgu aiz formālu, lai arī pirmajā brīdī jūs to nesaprotat un nevar to izskaidrot. Jā, tas ir ļoti, ļoti būtiski. Pie šiem punktiem arī citās prognozēs es vēl teikšu, jā, šie ir tādi divi ļoti būtiski punkti. Esmu to jau teikusi, un te arī atkārtojas, ka novembrī turpinās darbs pie savas dzīves pamatu likšanas 17. Gadam. Jā, tātad uz 2017. Gadu katrs strādā. Tāpēc ir ieteikums papūlēties tieši šajā jomā, lai nākamgad dzīve būtu gan mērķtiecīgāka, gan priecīgāka. Jā, neaizmirst, kad šo pamatu ielikšana šobrīd. Šobrīd rīta pilnā spēlē. Nākamais tātad, tas bija aspekts no pietiekoši augsta skatu punkta, runājot par lielo centrālo sauli. Tad jau mazliet piezemētāk uz zemes pusi. Novembrī var būt tād, kad ir tāds pieblīvējums ar notikumiem. Vienkārši notikumi pietiekoši daudz. Notikumu, jeb procesu blīvums ir pietiekoši augsts. Varbūt jūs dzīvē personīgi notiek ļoti daudz procesu, varbūt vienkārši apkārt cilvēcē notiek ļoti daudz procesu. Ja? Vēlreiz un vēlreiz atkārtoju arī no pirmās reizes, no pirmā aspekta, ja? Centrēties sevī. Centrēties sevi un mēģināt izvairīties, ielaisties tajā virpulī, jeb turbulencē, virpulī, ko rada apkārtējie notikumi. Ja? Palikt sevī, palikt sevī, palikt sevī. Daudzas lietas, procesi, notikumi tieši novembrī būs teiksim, tādi, kas pabeigsies vai būs nobeigumi ja, visam, kam
Tātad pabeigsies nobeigumi lietām un procesiem, ja? Vienalga, sākot no attiecībām, beidzot ar projektiem, ja? Jebkādā veidā. Un arī tādā, kad lietas pabeigsies un viņas, teiksim, viņas bija kādu brīdi jums aktuālas un ļoti svarīgas, un pēkšņi viņas vairs nav svarīgas. Viss pazuda. Izbeidzās. Palaidās. Tā ir mazliet jocīga sajūta, ja tāds it kā tukšums iestājies, ja? Bet tā novembrī var būt ar ļoti, ļoti daudz lietām. Tāpēc laižat, lai pabeidzas, lai nobeigumi tām lietām ir un neturpiniet viņas kaut kā vilkt. Un nebrīnīties, ka tas nekas, ka jūs iepriekšējos 3 mēnešus vai iepriekšējos 3 gadus, nu tā jums ir pati svarīgākā lieta dzīvē, un pēkšņi jums par nozīmes nekādas, ja. Viņa savu uzdevumu bija ir veikusi, viņa vēl prošu atlaist. Katram individuāli saka, ka šis laiks tieši novembrī ir, teiksim tā, spēcīgs ceļvējš. Tad laižot tos nobeigumus vaļā, skatieties, kur jūsu iekšējais, ja jūsu dvēseles ceļvējš jūs pūš un uz kādu plūsmu jūs, nu, tā kā uzstāties, ja? Vai uz kaut ko jaunu, vai uz kaut kādu virzienu jūsu dvēseli jūs stumīja, ja? vai ar zīmēm mēģina norādīt, vai kā savādāk, ja? Un tos vecos nobeigumus tiešām palaiž tajā. Un centrējoties sevī, vairāk esot sevī, tad jūs arī varēsiet vairāk sajust to savu ceļvēju, ja uz kuru pusi tad pūš. Oktobrī mums bija uzsvers uz pašnoteikšanos, novembrī tā kā spēcīgs ceļvējš un enerģijas pastiprinās to, ko jūs uzskatāt sev par svarīgu. Pastiprinās. Sev svarīgo, es rakstīšu tā, sev svarīgo. Un tas arī ir, kad laižat to vesu veco vaļā, kas nobeidzas, tas pabeidzas, sajūtat savu ceļu vēju un to, ko saka jums dvēseli katram. Un nu, ir tā kā, lai arī jūs nezināt, kas tas ir, tad vismaz izsakat nodomu, ka jūs gribat realizēt savus patiesos dvēseles uzdevumus un sasniegt savus patiesos dvēseles mērķus. Un tas nozīmē, ka novembrī jums šo nodomu pastiprinās. Ja? Tas nekas, jūs nezināt tur ļoti precīzi, kas nu tas reāli ir, bet vismaz jūsu nodoms ir, lai realizējas patiesi uzdevumi un patiesi mērķi. Un jūs izmantosiet šīs novembra enerģijas, lai to pastiprinātu. Un varbūt pēkšņi kādā brīdī sajutīsiet, kādā brīdī būs kādas norādes, kādā brīdī būs kāda atklāsme. Ja? Un tātad tieši novembrī vajag skaidru apzināšanos par savām patiesajām vēlmēm. Un nu, vēlreiz vismaz skaidri apzināties to, kas negrib dzīvot svešas dzīves, realizēt citus uzdevumus, ja, vai kaut ko tādu, bet savus patiesos, savas patiesās vēlmes. Tātad skaidra apzināšanās par to. Un, ja nodoms tāds ir izteikts, jā, tad var, tā kā teiksim tā, nesasprindzināties un neiesprimt uz to, bet atļaut priecīgi un atslābinoši tam realizēties. Viņam vienkārši dot atļauju, ka jā, lai tas realizējas. Arī šajā, kā saka, mazliet jau blīvākā līmenī ir teikts, ka var gadīties pa visu novembri tādas sīkas nepatikšanas,
bet atļaujiet tām pāriet. Tātad atļaut pāriet, atļaut pāriet nepatikšanām. Kā es iepriekš jau minēju, ja, tā tad būs tā, ka kaut kas ir bijis aktuāls un pēkšņi vairs nav, ļoti daudz kas nobeidzas. Tad tās nepatikšanas arī, viņas būs tādas uznāk, bet skatoties jau ir pārgājušas. Un vienkārši tajā brīdī, kad viņš ļoti spēcīgi uznāk, tajā brīdī uz viņām nekoncentrēties, ja, jo nu, atlaidiet. Mums ļaujiet tām pāriet pašām. Novembrī tiek uzsvērts, ka droši vien arī daudz no jums ir braukuši pa spēka vietām, sajust enerģiju, lai kur pastiprināt enerģiju, ka tieši novembrī visa planēta top par lielu spēka vietu. Novembrī planēta kā spēka vieta. Un ja visa planēta pēkšņi tāda kļūst, tad jebkurā vietā, kur jūs atrodaties, tā ir spēka vieta. Un tas ir tas, kas raksturīgais ir novembrim, kad visas jūsu domas, nodomi ir ar milzīgu spēku, jo jūs atrodaties spēka vietā. Ja, tas novembrim ir tāda priekšrocība, tāpēc vajadzētu domāt līdz, ko domā, domāt savus nodomus. Skatīties, uz ko tiek vērsta uzmanība. Ja, nu, varbūt kādu lieku negatīvu ziņu neskatīties, bet tajā brīdī uzlikt varbūt nu, kādu patīkamu mūziku, lai arī kaut vai klasisko, neobligāti meditatīvu. Un tieši tāpēc, nu, piemēram, var centrēties vai uzlikt nodomu, ka es gribu savu personīgo spēku, jo novembrī tieši var iegūt savu personīgo spēku. Simts procenti. Jā, katram jau kaut kāds procents ir, bet novembris tam tā kā nāk palīgā. Un jā, tiek uzsvērts, nu, tas jau visu laiku tiek uzsvērts, jau saprast, ka tu vienmēr esi bijis, un tu vienmēr būsi, un tu esi vienīgais, pats savas realitātes radītājs. Tātad, tu pats esi vienīgais, savas realitātes radītājs. Un arī šis atgādinājums varbūt kalpos tam par labu, kad atcerēties, ka novembrī nu, tad radiet savu realitāti tādu, kādu jūs gribat. Nevis tādu, kādu grib valdība vai tādu, kādu grib avīzēs rakstītais, jā, vai naudīgi noteiktais vai kā tam līdzīgi. Tā, tas būtu šajā līmenī. Tad apskatīsim. Man ir jautājums. Jā. Tātad pārējie mēneši nebūtu ar šito raksturīgu. Tātad pats savs realitātes radītājs, tas būtu taisni novembra enerģijas. Novembrī, nē, tas ir viss, protams, kas ir visu laiku vienkārši novembrī to uzsver. Jo novembris ir tas spēcīgais. Nu, kad, nu, ja tu kaut kur vēl citos mēnešos varēji tur padomāt līdzi kaut kādām mēdī domās izteiktajiem kaut kādiem, tad novembrī nu, nedomā līdzi citu domā. Koncentrējies reāli uz savām, jo tas ir īpaši izteikti. Jo novembris iedod to spēku, nu, ko tu līdzies vienu brīdi domāji pa saviem uzdevumiem, vienu domāji pa valdības uzdevumiem. Nu, tad palaidīsies ar lielu spēku, tas ir tas, jā. Jo, ja citos mēnešos tas vēl nebija tik ļoti aktuāli, tad nu šajā, nu vienu mēnesi jau var pakoncentrēties tikai uz sevi, jā. 100%. Jā, ar atdevi, jā. Jā, ar lielu atdevi, jā. Ja, nu,
Tā ir to, ko es iepriekš teicu, ja, kad apzināties, ka tam 17. Gadam mēs liekam tos pamatus, ja. Nu, tad nu, jāpiepūlas. Es saprotu, ka tas prasa piepūlu, tas tiešām prasa piepūlu, bet nu, tā kā es domāju, ka ir to vērts. Tā, tad jau tuvāk zemei un tuvāk cilvēces blīvajiem līmeņiem enerģija būs visai dažāda. Enerģija vienu brīdi ātrāka, vienu brīdi lēnāka, vienu brīdi atkal ātrāka, ja? Nu, tā tas temps viņai būs dažāds. Tā, dažāds ātrums. Un tātad tiek uzsvērts arī, ka var justies cilvēki dažādi, tādā ziņā, ka vienu brīdi var justies pietiekoši nozīmīgi un lieli, un otru brīdi pēkšņi nenozīmīgi un galīgi tāda maziņa. Un tad atkal varētu justies nozīmīgi, jā. Nu, tādas svārstības sajūtas. Jā, varbūt, ja to zini, tad ir vieglāk pārdzīvot uz brīžus, kad tu jūties pēkšņi trīs dienas tik nenozīmīgs, ja? Kad tev liekas, ka ārprāts ārprāts, nu, tad pagaidi. Nu, pienāks brīdis, kad atkal jūtīsies normāli, ja? Jo šīs tas svārstības, nu, šobrīd tādas ir. Tad ir arī ļoti interesanti, ka var izskatīties tā, tas, kas bija pagātnē, kaut kur tālu, tālu, pēkšņi var ieskanēties, ka būs nākotnē. Tas, kas bija augšā, tas pēkšņi var būt apakšā. Tas, kas bija labi, tas pēkšņi var būt slikti. Tas, kas bija slikti, tas pēkšņi var būt labi. Ja tādas, nu, arī varētu teikt svārstības. Nu, pārmaiņas varbūt novērtējumā, ja? Un varbūt kāds process, kuru mēs domājām, ka tas ir, tas nu gan slikti, ka tā notiek. Pēkšņi izrādās, ka nē. Labi vien ir, ka tā notiek, ja? Un jā, ka tur, kur mēs domājām, kur ir slikti, tur ir, varbūt ir labi, un tur, kur mēs domājām, ka ir labi, varbūt ir slikti. Tā novembrī tā iezīmējās tāda tendence. Un tas ir tā kā labs laiks, nu varētu teikt, lai paspēlētos, vai lai paskatītos no malas, kas ir dualitāte. Ja to šīs svārstības dažādās, nu paskatās vienkārši no malas bez tādas iesaistīšanās, mēs saredzam šo te dualitāti, un šo svārstību laikā var labi paskatīties, kam cilvēks vēl ir pieķēries, kam es esmu vēl pieķērusies. Es varu izpētīt tātad pieķēries. Es varu izpētīt to, ko tad nu es vērtēju kā labu, un ko tad nu es vērtēju kā sliktu. Kā es vērtēju. Ja, to arī es varu novērot šajā brīdī. Ir sevišķi, jo tā, no tā svārstības vien, tu pēkšņi tas labais ir slikts un pēkšņi tas sliktais ir labs, es varu secināt, ko tad es uzskatīju par to labo un ko tad es uzskatīju par to slikto. Ja. Un tas veicina to, ka es varu pārskatīt to, kas manā dzīvē ir noderīgs. Jā, varbūt kaut kam es biju ļoti, ļoti pieķēries un vērtēju to ļoti, ļoti augstu. Un vai nu tas nu gan ir labs, jā, vai tas nu gan ir labi, vienalga. Bet tas būtu projekts vai attiecības vai cilvēks vai objekts vai priekšmets. Jā. Vienalga, bet tas, jā, ne, tas ir labs, to man vajag, tā, tur es esmu pieķēries. Apēkšņi izrādās, tas mainās, ja, jo pārmaiņas ir. Es secinu, ka es tam biju pieķēries. Īstenībā
tu esi bijis tā pārvērtējis un idealizējis, ka tas tā nav. Īstenībā es vērtēšu, vai tas ir noderīgi. Izrādās, ka varbūt tas nav noderīgi man, jā. Jā, nu tā tad, kad varbūt tas sliktais nemaz nav tik slikts un tas labais nemaz nav tik labs. Un līdz ar to viss šīs tas vārstības ļauj izmainīt un arī atlaist savas gaidas un pārliecības. Tas, nu, tā tad dot izmainīt iespēju savu, nu, teiksim tā, savu redzējumu uz pasauli. Un arī šeit tiek uzsvērts vēlreiz un vēlreiz, ja, jo tur ir tās pārmaiņas un svārstības ir, centrēties sevī, ja? Lai tas viss vienkārši tur nenonastās traumi, ja? Tātad centrēties sevī. Nu, apzināti, teiksim tā, atrasties vētras vidū mierīgi. Skaidri. Un fokusēti, ja. Tātad apzināti, mierīgi, skaidri, fokusēti. Vētras vidū es tā arī rakstīšu. Rakstīt turbulence vidū vai kā tur bija, ja? Tornādo vidū, ja? Tornādo vidū ieiet, un principā, cik es saprotu, ka pašā tornādo vidū jau nemaz tur tā nenāsā. Jā, kamēr apkārt, ja? Tā kā iecentrējieties sava tornādo vidū, ja? Un viss, un jūs tur nenāsās līdzi, ja? Kamēr jūs tur pa malā, tikmēr būs kā būs. Esi divos vilcienu stācijā. Un tajā brīdī... Jā, esi divos, es tev galvos. Tātad fokusēties uz risinājumu. Jā. Jā, ja kaut kur ir jāfokusējies, un ja tās problēmas kaut kur ir... Es būšu divos. Uz risinājumu. Fokusēties. Divos desmit. Uz risinājumu. Jo, man pilnas. Tā, nu tad tātad vēlreiz atcerēties, kā zinu šitā. Enerģija griežas un apjojas, ir mainīga un intensīva. Nu, tas arī izskatās pēc tā tornādo, ja? Tiešām. Un vajag centrēties vidū, ja? Tātad enerģija griežas, apļojas, ir mainīga, intensīva. Nu, tas trenē uz to tornādo vidū nonākšanu, jā. Līdz ar to šitas viss tā tad dod iespēju izmaiņām. Jā, tad tas viss dod iespēju izmaiņām. To mēs novembrī paskatīsimies, kā tas būs. Jā. Mums gaidām to atnāvojiem, jā. Tātad vēl tiek uzsvērts, ka jā, ir vajadzīga mazliet drosme. Saskarē ar cilvēkiem. Tas ir tātad ir vajadzīga mazliet drosme, lai, kā es iepriekš minēju, nu, koncentrēties uz to, lai starp cilvēkiem uzlabotu tās attiecības, nu, vai viņas izbeidzas, vai kā viņas
sākt no nulles ar domu, ka piedot un sākt no baltas lapas. Un pirmkārt ir vajadzīga drosme, kad piedot otram, kad piedot pašam sev. Gan arī ir vajadzīga drosme otram piedāvāt sākt no baltas lapas un pašam sākt no baltas lapas. Ja? No. Vismaz drosmi to apzināties un pēc tam drosmi to pateikt. Ja? Nu, tāda vīrišķība, nu, tur tas ir vajadzīgs, jā, es varbūt tātad īsi pierakstīšu vārdā drosmi. Jo tātad vajadzētu pārskatīt to, kā es, kā tu redzi cilvēkus, jo tātad tas mainās. Būs labie cilvēki par sliktiem, sliktie par labiem un atkal otrādi, un tā varbūt katru dienu viņi tur mainīsies, jā, lai mēs ieraudzītu to dualitāti. Un, bet arī es esmu labu un sliktu un mainos, bet par to man tur piedot sev. Es apzinos, es sapratu. Jā, bet tad ir labi, jo ļoti daudz jau sevi vaino par to. Bet, nu, ja man tā neprasās piedos. Jā, tad viss kārtībā. Jā, bet varbūt tu nevari piedot, ka tu kādam esi nodarījusi pāri kaut kad. Jo, tad ir okay. Nu, labi, es uzrakstīšu vārdu pārskatīt. Tad savu vērtējumu vai to, kā es redzu. Citus, vienalga, vai cilvēkus, vai attiecības, vai projektus, vai objektus. Tad tas ir labs mēnesis mainīt un atmest veco pieeju, vecās idejas, veco veidu, veco rīcību, veco domāšanu. Ja? Tad atmest veco. Kā glābiņš! Vai... Un kā ieteikums ir minēts humors, jo, kad viss pēkšņi mainās, tad, nu, ko te mēs darīsim? Pasmīsimies, jā? Nu, viss pēkšņi samainījās šādi, jā? Jā, teikšu, godīgi arī man šī diena pēkšņi samainījās šādi un ir tā, un, nu, tad vieglāk ir pasmainīt, jā? Humors kā instruments palīdzībai sev. Jā, un aplaist emocijas un arī gaidas, aiz kurām tu pats turējies. Teiksim tā, aplaist. Man patīk vārds savienojums – emocijas, aiz kurām turējies. Jā, vai pie kurām pieturējies, jā. Emocijas. Pie kurām pieturējies. Ja tad mēs nejūtamies droši vai stabilai kāds savādāk, tad mēs izkopjam kaut kādu vienu emociju sevī un to visu laiku kultivējam, ja? Bet izrādās tas tāds kruķis, pie kā mēs pieturamies, kamēr vēl paši nevaram nostāvēt stabili. Tā, tas būtu šajā līdzi. Mazliet lielākos līmeņos, jeb jau konkrētākus cilvēkiem, cilvēcē. Viena no prognozēm ļoti uzsver. Un arī jau tātad iepriekšējā no vienām es teicu, minēju arī no, šeit, no pirmajā, no centrālās saules, arī tas bija teikts, ja, ka novembrī ir cilvēkiem pārbaude uz godīgumu. Un šajā gadījumā tiek uzsvērts, ka tā būs ļoti nopietna pārbaude, jo novembris ir īstuma mēnesis. Ja, teiksim tā.
īstums. Un novembris ir interesants ar to, ka vajag atbrīvoties no ilūzijām, jo, protams, ka ilūzija nav ne patiesība, ne īstums, ne godīgums. Un ja šis mēnesis to prasa, tad turpinās, teiksim, tā atbrīvošanās no ilūzijām. Mums jau tātad iepriekš bija teikts, ja, maksimāli apzināti, tas ir maksimāli ātri ieraudz ilūziju, apzinājos, palaid vaļā, viss. Un, nu, teiksim tā, ka tad tiek uzsvērts ar to, ka ir ar vārdu aizliegts melot, pārspīlēt, vai atkal tieši otrādi samazināt nozīmīgu kaut kam, izpušķot, mānīt, apmānīt, ja, tās tātad, arī iekļaujot attaisnošanos kaut kādu, jo tieši novembris, tad cik ir šis te godīguma mēnesis vai pārbaudes to, tad šis te apmāns, ko jūs atrīsiet ļoti, ļoti ātri, jums pašiem atgriezīsies un citīs pa kagatu. Pašiem pa galvu trāpīs. Līdz ar to, nu, ļoti, ļoti apzināti vai paši sevi kontrolējiet to, nu, kad runājat, kad kaut ko stāstat. Jā, parasti šeit daži mēģi izpušķot kaut kādus stāstus, jā. Vai tad, kad kaut ko gribat, nu, teiksim, informēt kādu par kaut ko, jā. Tad ļoti sekojiet līdzi, lai nebūtu tā, nu, tie visi, kas pārspīlē, melo, izpušķo vai kaut kā tur izgrozās kaut kā savādā. Ar domu, kā novembrī melus sodīs ļoti stingri un ļoti bargi. Tāpēc iesaka būt maksimāli īsiem, konkrētiem, precīziem. Ja nav iespējams godīgi būt pateikt, tad vismaz klusēt vai skaļnogaiši pateikt nē. Ja jūs nevarat izvērst godīgi pateikt, kas un kā, pasakat vienkārši nē un visu. Ja. Iztikt bez manipulēšanas, bez kaut kādas tādas lavierēšanas, teiksim tā, ja. Būt ļoti, nu, var teikt, taisni virzieni tādiem, nu, teiksim tā, precīziem, efektīviem, patiesiem, varbūt tie būtu tie vārdi, ja, tādi precīzi, efektīvi, godīgi, patiesi, īsti. Tā kā saka tā, pamēģiniet būt godīgi visu mēnesi, gan šķiet, ka mums, ko tur mēģināt, vienkārši vajag tādiem būt. Un savukārt, otra puse, kad novembrī ļoti ar lielu plusu novembrī var iegūt un novembrs var būt efektīvs mēnesis, tad, ja cilvēks runā kā ir, tieši neko neizdomā, neko mērojas nevienam, neattaisnojas, ja? Nav šī attaisnošanās, nav piemērošanās kādam, ja? Bez fantāzijām, visu, kā ir, tā arī pasaka. Patiesi, īsti. Tad, iekļaujas novembra mēneša enerģijā, novembris var būt ļoti efektīgs mēnesis. Tieši šādā ziņā. Un arī šeit, kā iepriekš ir uzsvērts, kad vajag sapņot par to, ko jūs gribat patiesībā. Nu, tā kā par patiesajām vēlmēm, par to, ko tiešām jūs gribat. Jā, cīm redzot, nu arī šeit tiek uzsvērts, ka tieši novembrī tas ir ļoti svarīgi. Būt tādiem
praktiskiem, iezemētiem, pragmatiskiem, ja? Nevis iztika bez lidināšanās fantāzijās tur kaut kādās. Ja? Nē, es gribu tā, es gribu to, es gribu patiesi, lai tā ir. Klāt ar piebilst to, ka normāli iesaka iztikt bez tādām milzīgām fiziskām slodzēm, bet ar mērenām. Un arī par komunikāciju ar cilvēkiem es jau pieminēju būt kā līdzīgs ar līdzīgu komunicēt. Tieši ne no augšas kā priekšnieki, ne no apakšas kā upuri vai padotēji, bet līdzīgs ar līdzīgu. Un savukārt, ja ir šī mēneša laikā kaut kāda liela projekta jārealizē vai kā, tad pakāpeniski, secīgi, pa soļiem, lēnām un mierīgi. Tā kā šajā brīdī var novēlēt, esiet kopā ar kosmosu. Tā, un tad varbūt vēl precīzāk. Ja atceraties visu 2016. Gada prognozi, tad tieši oktobris un novembris bija tādi diezgan izteikti cilvēces apziņas maiņas mēneši, un arī novembrī tiek uzsvērts, ka cilvēce arvien vairāk apzinās pārējais procesu, un arvien cilvēku vairāk to saprot, vai, nu, teiksim, tā apzinās. Un ir viena tāda nianse, ka var atšķirties it kā tas, ko jūs sajūtat, un tas, ko dara ķermenis. Vai arī precīzāk runājot, tas, kas var atšķirties ierastā, parastā trīsdimensiju loģika no tā, ko jūs jūtat un sajūtat. Tas ir tāpēc, ka saskaras fiziskā realitāte, kas ir 3D, trīs dimensijas, un kvantu realitāte, kas ir 5 dimensijās esoša. Un līdz ar to trīs dimensijās, nu, kā mums bija dualitāte, jā, pārēja un realitāte, mums loģika bija lineāra. Un tad mums loģika pāriet sfēriski. Un šeit pa vidu, kur mēs tagad esam pārējais periodā, ja, mēs sākam, tiek uzsvērts, ka tieši novembrī mēs sākam redzēt, ka šī parastā vecā pieeja, ja vecā trīsdimensija loģika, vairs nestrādā. Ja pareizāk sakot, loģika strādā savādāk. Nevis lineāri, bet sfēriski. Un lai mēs saprastu šo loģiku, kas strādā sfēriski, tāpēc ir tās visas attaisiet sirdi, lai varētu sajust un tā un tā. Jo sajušana, ja var teikt jušana, ja iekšējais impulss būs noteicošais, lai ieietu šīs sfēriskās loģikas plūsmā. Loģiski, pēc plāna, tagad vajag darīt to un to un to. Bet sajūta ir, kad es jau stāstīju piemēru par trīs konfektēm zelta papīrītī. Loģiski, ņemam trīs konfektu zelta papīrītī un ejam. Pērkam visas trīs. Visas izskatās vienādi, visas zelta papīrītī, visas būs foršas. Bet intuīcija saka, sajūta tāda, fū, šito neņemam, šito arī ne. Ņemam šito vienu. Un taču lineāra loģika saka, nu kāpēc tu neņem trīs konfekts zelta papīrīšos? Bet izrādījās tās divas vienās mēsli, vienā pipari, tikai vienā ir šokolāde. Un šī te, tieksim, tā sajūta loģika, jā, ir tā, kas nu jau kopš 1. septembra, kā jau es teicu, iezemējas un realizējas mums šeit realitātē. Un tagad tātad novembris būs tas mēnesis, kurā jūs varēsiet arvien vairāk saskatīt šo, ka tā parastā loģika, nu, teiksim, tā nestrādā, ja?
Un līdz ar to sajūtas ir patiesākas, ja, nekā prāta pierastā trīsdimensija loģika. Tātad tiek uzsvērts koncentrēties, kā es iepriekš teicu, sevī, uz iekšējo patieso stāvokli. Iekšējais patiesais stāvoklis. Nu, varbūt tas ir tas tornādo vidus, ja? Ar vēlreiz tādu uzsveru ieklausieties savās sajūtās. Protams, ka grūtāk būs tiem cilvēkiem, kas vairāk ir līdz šim paļāvušies uz prātu. Un, nu, mēģinājuši, ja, tātad te ir tādas lietas, ka nestrādās, jo šajā loģikā bija plānošana, bija kontrole, bet tagad šeit ir brīva plūsma. Ja, nav ne plānošanas, ne kontroles, jo ir sfēriski sakārtošanās tādā kārtībā, kā vajag. Ja, un kontrolas vietā ir savukārt brīvība. Tāpēc arī uz tā rēķina vecās struktūras, vecās sistēmas, vecās ideoloģijas, vecie domāšanas veidi, vecās rīcības nestrādās, jo mēģinās tās visas vecās sistēmas strādāt pa vecām vecajā loģikā, bet viņas nebūs to rezultātu. Un tad varēs brīnīties, bet es taču tā darīju. Un visu laiku sanāca. Un kāpēc tagad es tā daru? Tā nesanāk. Ja? Bet ir citi laiki. Ir citas enerģijas. Un vecais nomainās pat jaunu. Uz jauno. Tā. Tad vēl dažas nuances. Sīkums par novembri. Gribu vēl uzsvērt, ka novembrī, jo īpaši varēs tad izšķirties par to, tad kurā pusē būt, vai vecās loģikas pusē, vai jaunās loģikas pusē, teiksim tā, ja? Vai nu, sajūtu loģikas pusē, varbūt. To varēs arvien vairāk apzināties, ja? Un ja mēs zinām, kādi ir noteikumi, ja, kas notiek un ko dara Zeme planēta, tad mēs apzināti varam vien paorientēties uz to, vai palikt vecajā. Tas ir viens. Izšķirties vai palikt sistēmas pusē, vai palikt cilvēku pusē. Un vēl vienu mazu nians gribēju teikt par miegu. Es esmu daudz teikusi, ka šajā pārējais periodā, protams, ir dažādi miega traucējumi. Bet teikšu godīgi, tad, kad viņi ir tādās mazās devās, tad varbūt viņi netraucēja, bet konkrēti man oktobrī bija tā, ka trīs nedēļas vispār nevarēja saprast, kas notiek. Tad vienu stundu pa nakti paguļ, tad pamostās, tad vienu stundu paguļ, tad pamostās, tad paguļ, tad pamostās. Vispār, ja tā ir vienu dienu, labi. Ja tā ir divas, labi. Ja tā ir trīs, nu izturēsim. Bet ja tā ir piecas, tad tu sāc domāt, kā tu vienreiz izgulēsies vispār. Un vai tā augšu vispār domā, ka fiziskajam ķermenim arī varbūt vajag kaut kad izgulēties kaut kā normāli. Tad ir brīži, ka vispār nevar aizmigt ilgi no rītiem līdz 4-5, vai akal tu vakarā aizmiedz, un tu ļoti ātri pamosties un akal no rītiem neguli, kad nu kuram ir tas brīdis, kad viņš tur guļ. Un atkal tu saproti, ka tu izgulējis varbūt vienu, varbūt divas, varbūt trīs stundas, un atkal tu brīnies, kad tu beidzot izgulēsies. Ja?
Un es gribēju jūs svērt, es nezinu, varbūt arī tieši jums oktobrs bija ar šo ļoti, ļoti, ļoti izteikts. Un es vēlreiz piefiksēju pati sev, kad jā, par to stāstīt ir viena lieta, bet tad, kad tas ir praksē un tu ar to saskries, tad liekas, nu tiešām, nu vai tad tiešām vienreiz varētu arī izgulēties normāli. Un, ziniet, tagad ir iestājies novembris, šodien mums ir piektais. Un kāda svētlaime ir, kad tu trīs naktis pēkšņi guli? Tad liekas, vai tiešām tas periods ir beidzies? Vai tiešām tā miega lēkāšanas periods ir beidzies, ir iziets, un tagad beidzot, vai tiešām arī nākamajā naktī varēs pagulēt? Tad, kad jau noguli 5 stundas pēc kārtas, tad šķiet, vau! Tādas izmaiņas uz labo pusi, ja. Tā kā tā tāda niansa, kad, nu, tas periods var būt ar to miegu, un varbūt 3 nedēļas, un varbūt mazāk, un varbūt vairāk vienkārši, nu, nav vērts ķerties pie miega zāliem vai pie kaut kā cita, ja. Tas periods beigsies, un mainīsies, un tās izmaiņas notiks, un, nu, var teikt, ļaujieties procesam, un uz to īpaši neiespringti. Tā, nu tad vēl dažas atlikušās lietas par novembri. Jā, pirms tam runāju par miegu. Es esmu daudzreiz uzsvērusi, ka zodiaks skorpions ienes tādu visai lielu emocionālu spriedzi. Jo tas ir saistīts ar transformāciju. Šī zodiaka zīme. Viņa ir visai sarežģīta, pretrunīga, mistiska un visai dzīva, teiksim tā, līdz ar to ir dzīva transformācija. Un to es saku tāpēc, ka tieši Venēra novembra sākumā beidz savu iešanu cauri skorpionu zīmē. Saturns tur stāv. Un tieši novembrī tur iet cauri arī Merkurs un Saule. Un no ir vesela 4 planētu plejāde. Pie tām tas ir vēdiskajā astroloģijā. Un vēdiskā astroloģija attiecas tieši uz dvēseli, tieši uz psihi. Un tīri tātad zemapziņa, jo rietumu attiecas vairāk uz materiālo un fizisko plānu, līdz ar to, nu, sekojiet līdzi savai zemumziņai, saviem psihiskajiem stāvokļiem, jo tieši tāpēc, jo mazāk cilvēki būs tīrī savu zemumziņu, jo lielāk tā emocionālā spriedze būs. Jā. Un arī tas var veicināt to saucamo tornado, tāpēc centrējieties sevī un vēlreiz sevī. Nu, var pieminēt, ka pusklāt Mars ir mežāzī un tas tā spēcīgi spiež mērtiecīgi, un jau Mars pats par sevi ir spēka planētajam. Tā kā, nu, tāds interesants mēnesis, tas novembris, ja? Oj, atbilstoši skorpionu laikam, jo pēc vietuma astroloģijas tad mēs zinām, ka novembrī ir skorpionu laiks. Tā. Un vēl no lietām, ko es gribu uzsvērt, tāpēc arī jūs esat daudz par jau pamanījuši, ka 11. novembrī ir portāls 11.11. Kā jau visa šie portāli, 1.1, 2.2, ja, tātad datums, kur sakrīt ar mēnešu ciparu, viņi visi ir spēcīgi, bet īpaši tiek uzsvērts 11.11, un es runāšu arī par 12.12,
kā īpaši spēcīgi, jo, protams, cipari ir lieli un ir gada beigas. Un tieši 11.11. tiek uzsvērts kā bezrobežu iespēju portāls. Bezrobežu iespēju portāls, kas vēlreiz uzsver, ko es iepriekš teicu novembrī, ka vajag centrēties sevī, būt patiesiem un godīgiem ar citu pirmkārt pašiem pret sevi un savām patiesajām vēlmēm, jo savām vēlmēm un tam, ko jūs patiesi gribat, novembrī nav robežu, tāpēc jūs varat brīvi par domāt par to, ko jūs gribat. Un tad vēlāk brīnīties, kādā veidā tas realizējas. Jo novembrī tieši tam ir tādas, kas doti šie bežrobežu nu, iespēju portāls, lai to varētu izdarīt. Atcerieties, ka viss 16. Gads ir tāds liels izmaiņu gads gan fizioloģiski fiziskajā ķermenī, fiziskā ķermeņa struktūrā, gan biofizioloģiskā stāvoklī, gan mēs vērojam izmaiņas klimatā, gan tādās programmās, kas mainās, kā bija līdz šim, kā būs, kā cilvēks dzīvos nākotnē. Novembrī cilvēki pieņems dažādus lēmumus, pietiekoši daudz, arī tādus tātad par izšķiršanos palikt trīsdimensijās, ja pārēt uz piecdimensijām, vai turpināt savu inkarnāciju uz zemes, vai šajā brīdī to beigt. Un tieši novembrī visi šie procesi pastiprinās. Un aktivizējas, noteiksim tā, vienotības starp zemi un debesīm. Portāls 11.11. Ir kā solis pilnīgi uz kaut ko, pilnīgi kaut ko jaunu, kā pilnīgi, nu, teiksim, uz pilnīgi jaunu dzīvi solis. Pat tā diena ir ļoti enerģētiski spēcīga, varat pameditēt vai vizualizēt savu jauno realitāti vai savas patiesās vēlmes, jo tajā dienā tā kā, nu, teiksim, tā zeme, ieiet tādā priekšzonā, jo portāli 12.12. sauc par vārtiem, jeb Perseju uguns vārti. Es nesaucu par vārtiem. Kas aktivizēs spēcīgi cilvēces DNS. Un iekš DNS, protams, mums ir ierakstīti dažādi gēni, kuros ir dažādas dāvanas, talanti, iespējas. Un šis laiks no 11 uz 12 vēlreiz tiek uzsvērts, kad vajag apzināties, ka es esmu radītājs. Jo ieejot apzināti tajos vārtos, es esmu radītājs. Tātad apzināti ieejot šajā portālā, apzināti izejot cauri šiem vārtiem. Ko tas dod? To, ka es varētu tā kā uzrakstīt. Tātad, ka tas dod iespēju katram individuāli, un tātad, protams, arī cilvēcei kopumā, pārregulēt apziņu. Uz jaunu. Kosmisko impulsu.
teikšu, uztveršana, jeb citu kosmisko impulsu uztveršana. Tātad, ka mana apziņa ir kā radioaparāts, viņa bija uzregulēta visu laiku uztvert 3D radio, kurš visu laiku dziedāja 3D. Un tagad, tātad izejot apzināju šo procesu, man ir iespēja pārregulēt savu radioaparātu, savu apziņu, uztvert 5D, 5D kosmisko impulsu. Un caur savām sajūtām, tātad vajadzētu apzināt izteikt šo nodomu, kad jā, es to gribu, jā, es to ļauju. Un tādā ziņā arī varēs vairāk caur sajūtām pieslēgties, uztvert, saprast, kaut vai to pašu tikko izrunāto sfērisko loģiku, ja, kas ir balstīta uz sajūtām. Tā. Vēl novembri iespaido... Es to varētu uzrakstīt dažas lietas. Es teiktu, ka šis ir tā kā galvenais, kas, ko novembrī var sākt apzināties līdz ar kvartālu 11.15. Tā saprast, ko tad mums šogad vai ar kādu uzdevumu šogadu vajadzētu veikt. Un vēl novembrī, protams, ietekmēm 30. oktobrī bija jauns mēnesis, un atkal man jāsaka, kad es biju Skorpionā. Un tikko visam teiktajam, jā, tas ir vēl plus transformācija, attīrīšanās, piekļūšana slēptē un slēgtē informācijai, un tas dod iespēju atstāt pagātnes kravu aiz sevis, atstāt emocionālo bagāžu aiz sevis, ja? Nu, šis tas Skorpiona jaunmēnesis tādas nu, priekšrocības sevī nes, ja? Tātad atstāt aiz muguras pagātnes kravu, emocionālo bagāžu. Jo ar to, protams, tos vārtus 12 diez vai varēs iziet. Jā, un ar tādām kravām un bagāžām diez vai var piekoniktēties jaunajai kosmiskajai stacijai. Jā. Tātad, nu, kā jau Skorpions attīrīšanās un transformācija. Un jā, tātad vēl tiek uzsvērts, ka tieši šis mēnesis, pa cik tas ir mēnesis, jā. Tad plus vēl tām visām, cik tur bija 4 planētas, jā, tad vēl mēnesis vēl piektais, jā. Nu, kad atvērsies iepriekš slēgta vai iepriekš nepieejama informācija, ja tā informācija, nu, teiksim, iepriekš nevarēja piekļūt, tad tagad tā informācijai informācijas piekļūt, es teikšu tā, jā. Viņa, tā informācija, kuru kādreiz vai nevarēja piekļūt, ja? Nu, kaut kādu iemeslu dēļ, vai augstākais es jūsu pieredzes dēļ, vai dvēseli, vai kā savādāk, ja to informāciju jums nedeva zināt, bija jāatgūst kaut kāda pieredze bez tās informācijas. Tagad tā var nākt gan atklāsmju veidā, ja? Un tad var teikt, ārprāts, bet kā es to neredzēju? Ārprāts, bet kā es iepriekš to nesapratu, ja? Bet vienkārši tam nebija laiks. Tagad tas atveras. Tāpat to var būt kāds meditācijā var, jā, vai tā visam vienkārši pēkšņi saprast, jā, ka tas ir tā un nekā savādāk. Nu tā jā, un tātad vēl pie mēneša, nu, tas pats Skorpions, tur tikai vēl piebilst dažas lietas, kad jau Skorpions prasa, un ieraudzīt savas ēnas vai savu tumšo pusi, jā. Tātad mēs esam pieraduši teikt savas negatīvās īpašības, jā. Bet gan bailes, gan greizsirdība, gan nepārliecinātība, jā. Es tā kaut kas slēpjas,
Parasti ir bailes no kaut kā, vai bailes zaudēt, vai no kaut kas tāds. Un tā kā mēs to apzināmies, tad aiz tā visa mēs iegūstam to, kas tur slēpjas. Vai no aiz tā slēpjas pārliecība, vai pašpārliecinātība, vai drosme, vai vienalga kas. Ja? Un savukārt to mēs tad varam iegūt. Tāpēc pirmajā brīdī vajag pārvarēt tās, nu, to savas ēnas atgrūšanu, jā. Vai teikšanu nē viņai, bet nē, vajag tieši skatīties, jā, es tevi pieņemu, jā, es tagad esmu gatavs tevi pieņemt. Un tad atvērsies tas, kas aiz tās stāv. Un jā, Skorpions, protams, nāk ar dziļām izjūtām, ar intuīciju, jā. Un ar dziļu ieskatīšanos tajā savā zemapziņā. Jā, un ko es vēl varu piebilst, ka tātad tur, kur es runāju par lineāro loģiku, jā, kad vecās sistēmas piekritē varēs tikai brīnīties, kā kontrola vairs nedarbojas, kā plānošana vairs nedarbojas, kā schēmošana vairs nedarbojas. Jā, darbojas sfēriskā loģika. Vai viņi grib to vai nē, viņi vairs ar vecajiem. Bet tas jau bija, nu, tas jau visu laiku tiek uzsvērts, ka ar vecajām metodēm vairs rezultātu panākt nav iespējams. Tās vairs nedarbojas. Vajag apgūt jaunās metodas. Jaunās metodas ir sajust, baļoties vairāk uz sajūtu, nekā uz trīsdimensiju loģiku. Tā. Un vēl viena lieta, kad ja mēs iepriekš, teiksim, savu apkārtni, dabu, kosmosu, planētu, Zeme, uz kuras dzīvojām, mēs izmantojām, tad mums tagad vajadzētu mainīt savu priekšstatu un to visu uztvert kā savu skolotāju. Kosmos ir mums skolotājs, daba ir mums skolotājs, planēta Zeme ir mums skolotājs. Ja, tā būtu uztveras tāda maiņa. Un, protams, kad nu, primāri dot vietu savai, nu, teiksim tā, savai impulsam, savai sirdsbalsīsām sajūtām, un tikai pēc tam pieslēgt loģiku, kādu mēs esam pieraduši ar prātu pieslēgt. Nu, lūk, tāpēc, jā, tagad sāks laiks, kad strādā sajūtas arvien vairāk un vairāk un vairāk, vairāk viss. Nu, tāda lielākā barjera tam ir bailes paļauties uz savām sajūtām. Tad tieši tas būtu tas, ko es novēlu novembrī iztīrīt, ja vēl ir palikušas kāds paliekas no tā, lai no tā pilnībā atbrīvotos. No šīm bailēm paļauties uz savām sajūtām.